tauta runā caur komponistu, caur horeogrāfu. Es izsaku to, ko man tauta dod man. Pēc tam, kad viņš jau radīts, viņš vairs nav mans. Viņu dejo jau citi. Jādomā deju radot, nevis cik es dabūšu par to naudu. Bet man ir, lai es varētu izteikt tas, kas man ir iekšā un ko es gribu pateikt. Un lai tai dejai būtu kaut kāds arī saturs. Un lai tai dejai būtu dvēsele.